mīļā Gerda, te Orms, kas viežas, nolēm tev uzrakstīt. Es vēlos naudas bedrē. Domā, te ir smilšu bedrē? Dod lāpstu! Atri! Izdevās atkausēt troļļus, arī drosmīgo karali. Šefs mani paaugstina! Tu muļķi! Vācies, Orm! Vācies! Palīgā! Kas tas ir? Kurš glābs princesi, varēs viņu aprecēt. Es darīšu, ko varēšu. Es savākšu armiju un glābšu princesi. Kur problēma? Es nejokoju. Tu dzīvosi tagad pilī. Gribi pacīnīties. Ja nu viņam vajag palīdzi. Laikam nezini! Es piebrodu kalnraģu cīņu mākslu! Es tev parādīšu kulako! Kādi vandaļi! Mana armija aizlaidās! Sniega karalīna bajā Ormu! Viņš mūs skaitīs pie melnās klints! Mēs visi mirsim! Sniega karaliene 2. Ah!